26. jūlijā notika SIA Dotnava Baltika rīkotā lauku diena, kurā ik viens interesents varēja apskatīt un iepazīties ar modernāko un jaunāko lauksaimniecības tehniku. Lai arī ir sākušies aktīvi kulšanas darbi laukos, daudzi lauksaimnieki ar lielu interesi bija ieradušies uz lauku dienu, kurā varēja iepazīties ar vairāk kā 10 dažādu lauksaimniecības tehniku demonstrējumiem. Esam šeit Sabilē, Kurzemes, es domāju, skaistākajā vietā, Talas novadā. Esam atveduši ļoti daudz parādīt savu tehniku. Mūsu uzņēmumā tā jau ir tāda, jau, es teiktu, jau tā tradīcija. Šīs ir piektās lauku dienas. Sākām mēs viņas no Dienvidu Kurzemes puses, no Priekulas novada. Tad pēc tam mēs bijām Kuldīgas pusē, 2 gadus atpakaļ, Vārmes pagastā. Un ejam pa Kurzemu uz priekšu. Šobrīd mēs esam Ziemeļu Kurzemē, šeit Abavs pagastā pie Sabeles. Un rādīsim zemniekiem savus jaunumus. Lauksaimniecības tehnikas demonstrējumu mērķis ir parādīt tehnikas darbību tīrumā, kā arī informēt lauksaimniekus par aktualitātēm nozarē. Pateicoties demonstrācijām, neviens vairs nepērk kaķi maisā, jo tehniku pirms pirkšanas izmēģina. Tehnikas demonstrācijas ir svarīgas tādēļ, ka zemnieks var redzēt tehniku darbā un to, cik tehnika atbilst zemnieku prasībām. Ir izstādes, kur tehnika stāv skaisti nopucēta, ja? Šeit viņi tiks darbībā, rādīt darbībā. Tiešos lauka apstākļos, lai var apskatīties. No sākuma mēs pastāstīsim, pēc tam visiem būs iespēja pašiem iekāpt, izmēģināt, izbraukt, lai ir saprašana. Ir nepieciešams šāds agregāts vai traktors vai nav. Šīs lauku dienas tika rīkotas Talsu novada Abavas pagastā zemnieku saimniecībā Brasliņi. Arī saimniecības īpašnieks izvēlas strādāt ar jaunāko lauksaimniecības tehniku. Protams, jā, tas viss ļoti dārgi maksā. Ļoti, ļoti dārgi. Gribētu teikt, jā. Jā, bet darbs, jā, nu, paši redzat, kā viņš darbojās. Jā. Tieši tā, kvalitatīvāk, ātrāk, ar mazākiem zudumiem, īsi periods, kurā viņš darbojās. Jo darbosies konkrēti tas kombains, jā, nu, labi, 20 dienas gadā. Viss. Un pārējo laiku viņš stāvēs, bet viņš ir vajadzīgs. Tas 20 dienas viņš ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Lauksaimnieku interesi lauku dienās ir liela. Te var tikties vienkopus, lai neformālā gaisotnē pārunātu aktuālus jautājumus, apskatītu tehniku un konsultētos ar speciālistiem. Interesenti aktīvi piedalījās tehnikas demonstrējumos. Demonstrējumu laikā zemnieki varēja uzdot sev interesējošus jautājumus uzņēmumu pārstāvjiem. Pozitīvi ir tas, ka zemnieki savā starpā dalījās ar savu pieredzi. Katru gadu mēs iespēju rāmā apspriest lauksaimniecības izstādi. Šeit mēs redzam šo tehniku dabā, kā viņi strādā. Mums kā zemniekiem tas ir liels plus. Mēs redzam, kur pievērst uzmanību, vai šī tehnika ir mūsu augstas apstākļiem paredzēta. Protams, šāda jauna komfortabla tehnika strādāt ir daudz labāk, gan no veselības ziņā, gan darba tempa ziņā, arī kvalitātes ziņā. Moderno lauksaimniecības tehniku apskatīt bija ieradušies arī tādi interesenti, kuri paši ar plašu lauksaimniecību nenodarbojas, bet tik un tā seko līdzi jaunākajām tehnikas aktualitātēm. Tā nekas, ko apskatīties jau ir. Tas ir sapns, kur tā vairāk tāda. Mums jau vairs nav ko cerēt uz šitā. Pāris hektāriem. Jā. Visi veidi traktori, kas braucis. Tā bija. Arī tagad vairs tāda man tehnika nebija tāda šitās. SIA Dotnava Baltika pārstāvis atzīst, ka rīkotās lauku dienas ir ļoti apmeklētas un lauksaimnieki arvien vairāk seko līdz jaunākajām aktualitātēm. Simona Antļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija.